Re, viss ēters ir te! Reces ietepat ap stūri un sliktāk nekā gaidīts. Tā eksperti par šodien publiskotajiem iekšzemes koprodukta pieauguma datiem. Statistikas pārvaldes aplēses liecina pēc sezonāli un kalendāri korģētajiem datiem. Šā gada 2. ceturksnī, salīdzinot ar 1. ceturksni, iekšzemes koprodukts ir samazinājies par 1,4%. Ekonomikas bremzēšanās gan bijusi gaidāma. Tā ir saistīta ar nenoteiktību par to, kādas būs siltumenerģijas cenas nākamajā apkuras sezonā. Ļoti iespējams, ka šeit ir mijušies dažādi, teiksim, šo tautsaimniecības dalībnieku rīcību motivējošie faktori. Gan tāda steiga, teiksim, īstenot atlikto patēriņu, vai steiga saistībā ar enerģijas cenu pieaugumu, steiga meklējot risinājumus tam, teiksim, alternatīvām enerģijas piegādēm. Un tajā pašā laikā arī, zinām, tāda varbūt no jauna patēriņa atlikšana, nogaidīšana, kamēr nav skaidrs, kādi būs, piemēram, siltumenerģijas tarifi nākamajā apkuras sezonā un tamlīdzīgi. Salīdzinājumā ar pagājušā gada 2. ceturksni, iekšzemes koprodukts pēc sezonāla un kalendāra nekuriģētajiem datiem šā gada 2. ceturksnī ir palielinājies par 2,6%. Galvenokārt pateicoties tam, ka iedzīvotāji sākuši tērēt naudu pasākumiem, ko nolēma atlikt iepriekšējos gados pandēmijas dēļ.